Mājaslapa. Varbūt tu domā par savas pirmās izveidi, vai arī tev vienkārši ir vajadzīga jauna, labāka. Katrā gadījumā tev vajadzētu zināt vismaz dažas pamatlietas par webdizainu. Un neuztraucies, tas aizņems mazāk kā 3 minūtes. Pirmkārt, būsim reāli. Mājaslapa ir jūsu online aktivitāšu kodols. Ja paskatāmies uz visiem marketinga rīkiem un tehnikām, var redzēt, ka tas, ko tās patiesībā dara, vēr apmeklētājs uz jūsu mājaslapu. Mājaslapas galvenais mērķis ir pārvērst šos apmeklētājus klientos. Marketinga terminos šo sauc par konversiju. Ar sliktu mājaslapu jūs izniekojat naudu citos marketinga rīkos, jo jums nav vajadzīgi jauni apmeklētāji, ja nevarat viņus pārvērst klientos. Tātad, jo labāka mājaslapa, jo vairāk apmeklētāju tiek konvertēti klientos. Jautājums ir, kā iegūt konversiju? Atbilde ir vienkārša. Jāseko norādījumiem, ko dod lapa jūsu nākotnē UCLV. Šis ir kā mēs veidojam mājaslapas, sekojot 7 soļu webdizaina procesā. Pirmā fāze – analīze. Pirmais solis vienmēr ir par informācijas vākšanu un svarīgi jautājumu identificēšanu, kā piemēram lapas veidu, mērķi un mērķa auditoriju. Otrais solis – plānošana. Plānošana sevī iekļauj lapas sadaļu, struktūras un pamatfunkciju definēšanu. Trešais solis – dizains. Mēs ne tikai pievēršam uzmanību vizuālajiem stilam un krāsu izvēlei, bet arī pārliecināmies, lai dizains būtu lietotājiem draudzīgs. Ceturtais solis – saturs. Ļoti svarīga procesa daļa ir pareizā teksta, fotogrāfiju vai video izvēle, lai tā būtu pielāgota ne tikai apmeklētājiem, bet arī meklētājiem. Piektais solis – izveide. Šajā solī tiek izvēlēts mājaslapas nosaukums, reģistrēts domēns, nodrošināt lapas uzturēšanu jeb hostings, kā arī citas papildus funkcijas. Sastais solis – testēšana. Mēs pārbaudam ne tikai visas funkcijas un atbilstības visām ierīcēm, bet arī uzdodam jautājumu, vai mājaslapa pilna savu mērķi. Septītais solis – reklamēšana. Pēc tam, kad mājaslapa tiek palaista, mūsu darbs pavisam noteikti vēl nav beidzies. Mēs pārliecināmies, lai uz lapu tiktu vesti klienti no visām lielākajām platformām. Kā jūs tikko redzējāt, webdizains ir ļoti sarežģīts process. Tātad, ja arī tev ir svarīgs augstas kvalitātes mājaslaps, sazinies ar mums, mēs būsim priecīgi jums palīdzēt ar to, ko daram vislabāk. Jūsu nākotnei.lv